Re, viss ēters ir te! Vidzemes plānošanas reģionā satraukumu raisījuši plāni par vismaz 150 reisiem samazināt esošo sabiedriskā transporta maršrutu reisu skaitu. Turklāt samazinājumā esot maz sakara ar ideju par dzelzceļu kā sabiedriskā transporta mugurkaulu, jo ar dzelzceļu sakrītot tikai reisa galapunkti. Autotransporta direkcija šiem aprēķiniem nepiekrīt, lai arī atzīst, ka dotēto reisu skaits saruks. Tomēr līdzās tiem ieviesīs komerciālos maršrutus. Kas sagaida autobusu pasažierus, to mēs vaicāsim autotransporta direkcijas valdes priekšsēdētājiem Kristiānam Godiņam. Labrīt. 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 Noteikti sāksim par to konkrēto gadījumu Vidzemes reģionā, kas ir izskanējis, acīm redzot tikai kā piemērs, tas ir ar ko skaidrojums ir aprēķins no viņu puses, teiksim, par tik lielu reisu plānoto samazinājumu, salīdzinot esošu situāciju ar jūsu iesniegtajiem plāniem tuvākajam laikam. To jautājumu mēs uzdevām arī viņiem. Un īsti skaidra atbilde nav, kādā veidā viņi tos 150 reisus ir sameklējuši, bet tā ir melīga informācija. Es domāju, ka tur derētu saprast, kā viņi to skaitījuši, bet tas, ko mēs esam teikuši, mēs arī šajā studijā, kad es biju 18. Gada sākumā, ka tas pasažieru skaits, kāds ir šobrīd, tas maršrutu tīkls, kāds ir šobrīd, nav vairs savstarpēji atbilstošs. Tādā ziņā, ka pasažieru skaits ir būtiski krities un maršrutu tīkls visu laiku bijis nemainīgs. Un tieši Vidzemes reģions ir tas reģions, kur ir vislielākais maršrutu tīkla apjoms uz vienu pasažieru un vienu iedzīvotāju. Un mūsu jaunā iepirkuma rezultātā mēs esam strādājuši pie maršrutu tīkla kopīgi ar reģioniem. Jāsaka tā, ka jau divus gadus, iesaistot arī Vidzemes reģionu, no Vidzemes reģiona mēs gaidījām priekšlikumus līdz pirmo reizi jau prasījām priekšlikumus jau pirms gada, 18. Gada vidū. Pārsvarā tie visi priekšlikumi bija saistīti ar kaut kādu apjomu palielināšanu, nevis kaut ko pārskatīšanu. Un tas, es varu pāris piemērus minēt, vienkārši domājot par to nākotnes tīklu attiecībā uz Vidzemi. Tā ir viena daļa iebildumu saistībā ar Valmieras savienojumu, bet Valmieras savienojums ar Rīgu mums tāpat tiek saglabāts 20 autobusu reisi katru dienu ar Valmieru Rīgu savienotu. Tur netiek nekas mainīts. Tur tiek samazināts līdz tiem 20 reisiem dienā un arī paralēlo pastāv vilcienu reisi. Turklāt mēs redzam, ka ļoti labi ir iedzīvojies Cēsu ekspress, ļoti labi rezultāti un jāsaka tā, ka jau no Siguldas līdz Rīgai Cēsu ekspress rīta pusē jau ir pārpildīts bija. Par to starp citu sūdzības sociālajos tīklos, ka vai var kādu vagonu vēl pielikt, jo nav vietas vienkārši. Jā, līdz ar to arī pasažieru vilciens šobrīd, ja līdz šim bija trīs vilcienu sastāvi, tad šobrīd jau ir seši savienotie, salikt kopā divi trīnieki, kas nozīmē, ka uzreiz ir iespējams pārrudāt daudz vairāk pasažieru. Un tas loģiskākais solis, redzot, ka šī līnija tā kā aizgājas un iekustējas, tas ekspress ir pieprasīts, tad skatīties tālāk savienot arī Valmieru ar Rīgu ar ekspresu. Un ja mēs runājam par autobusu maršrutiem, tad piemēram, kā piemēru var minēt, ir ko plāno slēgt maršrutu Cēsis Kārsava, kas ir viens ir Vidzemes pašvaldība, viens ir Latgales pašvaldība pierobežā. Un tas maršruts, tā ir maršrutā nebrauc pretis neviens pasažieris no Cēsīm līdz Kārsavai. Pārsvarā visi brauc kaut kāds posms. Līdz ar to tā pārbūve, maršrutu tīkla pārbūve, jebkurā gadījumā ir vajadzīga, jo tie paradumi mainījušies. Pasažieru skaits mainījies, savienojumi, ar kuriem ir lielāks pieprasījums Protams, un intereses mainās. Protams, inventarizācija ejot laikam līdzi, jā, savukārt tie dati, kas jums arī noteikti ir priekšā, mēs arī varēsim grafikā parādīt par pirmo pusgadu, ka autotransporta direkcija aprēķinājusi, ka pasažieru skaits ir nedaudz audzis visos reģionos, izņemot Latgales reģionu, kopumā 14,6 miljonu pasažieru pārvadāti, bet nu, tad īsinot kaut kādus reisus, nu labi, dažus pārskatot, bet teiksim kopumā mazinot, nesanāk tāda tā kā pretruna ar realitāti, ka atkal sāk vairāk cilvēku ar autobusiem braukt, vai kā tas sanāk? Sanāk tieši tā, tas ir visai interesanti, jo mēs vairāk akcentu tam, ka maršu tīkls ir jāpilnveido atbilstoši tam reālam pieprasījumam, uzsākam to aktīvu darbu jau pirms pusotra gada. Jau otro gadu mēs redzam pasažieru skaita pieaugumu. Tas nozīmē, ka tas, ko mēs vairāk liekam akcentu uz kustības ātruma palielināšanu. Šogad arī vēl papildus 51. Maršrutā kustības ātrums ir palielināts. Tātad cilvēki pēc mērķi nonāk ātrāk. Esam likuši lielāku uzsvaru uz dažādām biļešu iegādes iespējām. Arī iespēju maksāt ar kārti, padarīt to pakalpojumu ērtāk. Autobusu vecums ir būtiski audzis, samazinājies. Tātad mums šobrīd ir 10,4 gadu vidējais autobusu vecums. Pirms diviem gadiem tie bija vairāk kā 12 gadi. Ja? Un mēs tieši vairāk liekam akcentu uz kvalitāti, ar mēķi tos cilvēkus piesaistīt tam sabiedriskam transportam, tur, kur viņi faktiski arī grib braukt. Jo mums ir jāapskatās arī Vidzemē, jāatver acis un jāapskatās, ka ir ļoti daudz tādu reisu, ir sevišķi pierobežā,
kur ik pa laikam autobusā nav neviens pasažieris. Bet runājot jā, nu, par šiem reisiem un arī par citiem, tieši no novada centriem attālāku vietu iedzīvotāji teica, nu, viņiem ir tā problēma tajā brīdī, kad ir jānokļūst uz centru, tad vai nav tā autobus, vai nav tādā laikā, lai varētu normāli paspēt visu izdarīt un atbraukt atpakaļ mājās. Pirms kādu laiciņu bija eksperiments par reisu uz pieprasījumu. Kā ar to ir veicies? Vai, tas, vai tā ir tā perspektīva šiem attālajiem? Atālajām apdzīvotajām vietām vai drīzāk tomēr nē. Tā reizēm ir perspektīva. Tādā ziņā, cik ka pastāstīšu to pamat būtību, ja ir braucēju skaits vienkārši konstanti mass, viens vai divi braucēji, tad tas neko nemaina, jo taisīt pēc pieprasījuma tādā gadījumā nevar, jo vienkārši regulāri ir tie braucēji maz, bet ir. Tas pieprasījuma variants ir iespējams tanī brīdī, ja braucēji kādu dienu ir un kādu dienu nav. Un mums bija tas piemērs Latgales pusē Līvāna Mežancāna, kur tieši lai neslēgtu cietu šo maršrutu, tika dota šī iespēja, šo iespēju paši iedzīvotāji īsti neizmantoja. Tanī brīdī tas tika painīts. Varbūt bet viņi nebija kārtīgi informēti par to? Informācija bija plaša, un īstenībā mēs arī iesaistījām arī reģionālos medijus, iesaistījām pašvaldības, skaidrojām, stāstījām, un tagad šobrīd ir plānoti divi transports pēc pieprasījuma, var teikt pat transports pēc pieprasījuma galapunkti. Viens ir Kurzemes pusē, piemērs Liepāja Rucava, kur ir piedējuši daudz braucēju, bet Rucava Nida mēs statistikā redzam, ka aptuveni 54% reisu nav neviena pasažiera. 46 ir, un 54 nav neviens. Un tur mēs plānojam ar visticamāk augustu ieviest transporta pieprasījumu, bet tieši to galu posmu. Šo sarunu sadaļu nopaļojot, pirms mēs ejam tālāk par dziļāku nākotni runāt, tad kā ir tuvākajā laikā, ko tad īsti var sagaidīt autobusu pasažieri? Būtiski mainīsies vai tikai nedaudz adaptējot, pielāgojot minimālas izmaiņas? Šobrīd vairāk nedaudz pielāgojoties apstākļiem, pamainot vai nu pieturvietas kādu iekļaujot klāt vai kādu izņemot, reises nāk klāt, kāds samazinās. Piemēram, ar to pašu pirmo pusgadu mums ir 560 atklāti reisi, jauni tā kā papildu reisi un slēgti 642 reisi. Tātad, nu, tas tāds tīkls visu laiku ir tāds dzīves organisms, kas visu laiku mainās un pielāgojas. Bilancīt ar mīnusu nedaudz, tā kā mazāk. Jā, bilancīt ar mīnusu, bet tas mīnus mums, ja mēs, tā kā es biju pie jums studijā, 18. Gada sākumā mēs runājam par to, ka tas apjoms, kas jāsamazina, būtībā 5% vismaz. Mm. Šobrīd, ja mēs paskatāmies, mēs redzam, ka tas apjoms, maršu tīkla samazinājuma apjoms ir aptuveni 1%. Jā. Nu, tā kā vēl līdz tam visai tālu. Jūs daudzkārt esat runājis par to, ka mēs kā pasažieri esam tiesīgi, mums pienāks sagaidīt labākus pakalpojumus un patīkamākus autobusus, patīkamākus braucienus autobusos, jaunākus autobusus. Nu, tiesā, autotransporta pārvadātāji nereti teica, ka jūs vienkārši lobējat acīm redzot dažus lielos uzņēmumus, kuri varēs atļauties nopirkt šos jaunos autobusus un kā tad būs ar tiem mazajiem. Absolūti noraidu šādu veidu izteikumus, jo tas neiztur kritiku. Tas, ko mēs esam uzsvēruši, ka sabiedriskā transporta sistēma tiek veidota primāri pasažieriem. Nu, nav jēga mums būt tam pārvadātājiem, ja nav, kurš to pakalpojumu izmanto. Un tāpēc tas uzsvars ir likts uz kvalitāti, un šī gadījumā mēs arī pat neprasam obligāti uz jauno iepirkumu jaunus autobusus. Mums ir norādījums, ka autobusu parka vecums nedrīkst būs vairāk kā 9 gadi. Mums šobrīd 10,4 gadi, var teikt, ka ļoti tuvu jau tam uzstādījumam, kāds ir jaunajā koncepcijā. Un arī autobusu vecums individuālais ir atrunāts, ka tas nevarēs būt vecāks par 15 gadiem. Jau šobrīd autobusu pārvadātāji, liela daļa no autobusu pārvadātājiem, spēj šīs kvalitātes prasības izpildīt. Un pati asociācija ir atzinus, ka šīs kvalitātes prasības ir ļoti samērīgas un loģiskas. Jā, tas nākotnes koncepcijā, kur iepirkums ir, cik es saprotu, ir izsludināts. Konkurss ir izsludināts 17. Jūlijā. Piedāvājums mēs gaidām līdz 9. septembrim. Ir dots 54 dienas piedāvājumu sagatavošanai, kas ir vairāk nekā publiska iepirkuma likuma prasība prasa. Tā kā pārdātājiem pietiekami daudz, lai aktīvi strādātu, sagatavot savus labākos iespējamos piedāvājumus un startēt konkursā. Un, jā, un vēl viena lieta piebilstot vienkārši par tiem lielajiem pārdātājiem. Tas, ko no autotransporta direkcija plānojot arī konkursu speciāli arī ielikusi, lai nenonāktu situācijas, kad piemēram, viens vai divi vai trīs pārdātāji paņemtu visu maršu tīklu, ir ierobežots kilometru apjoms, uz ko var pretendēt viens pārdātājs. Ar tiešai mērķi saglabāt konkurenci gan uz piedāvājuma brīdi, gan pēc tam tālāk, kad pakalpojums tiek sniegts, lai nākamajam konkursam mums būtu no kā izvēlēties. Vēl viens jautājums, ko sarunas noslēgumā vēlamies veicāt par taksometru vadītāju reģistru, kas kopš pērnā gada jūnija tika ieviests, tur vairāk kā 5,5 tūkstoši autovadītāju reģistrējušies, apmēram 100 izslēgti. It kā
tie, kuri nav reģistrējušies, tad nedrīkst šos pārvadājumus nodrošināt, tai pašā laikā vai ir informācija, cik daudz to tomēr dara. Jāsaka tā, ka ja mēs paskatāmies uz tieši pašu taksometru vadītājiem, mums reģistrēja gan arī 6000. 5800 taksometru vadītāji, kas ir ļoti daudz, mēs arī sākotnēji veicot to tirgus aplēsi, mēs rēķinājām, ka tas varētu būt 4500. Tas, kas ir vairāk uztraucošs skaitlis, ir vieglie transporta līdzekļi baltiem numuriem, kas ved uz komerc principiem pasažierus, to skaits ir proporcionāli ļoti, ļoti daudz reizes mazāks. Bet mums tur potenciāls likuma pārkāpums veidojas? Tas, veidojas. Ko mēs saskatām un reizēm arī veicot kontrolu pirkumus, runājot ar kontrolas dienestu, runājot ar valsts ieņēmumu dienestu un tā tālāk, mēs redzam, ka ir iespējams caur platformu izsaukt pakalpojumu, kuras sniedz vadītājs, kurš nav, pieņemsim, vai ir, varbūt iespējams, ir viņš pašā reģistrā, bet, pieņemsim, automašīna nav licencēta, licences kartīte saņēmus vai uzņēmums nav licencēts. Un tas, ko mēs sakam, ka mums šobrīd ir licences izņēmuši nu jau vairāk kā 300 uzņēmumi, bet automašīnas, kas tiek izmantotas šī pakalpojuma sniegšanai, sanāk tā, ka apmēram viena automašīna uz diviem uzņēmumiem, kas nu, nav loģiski. Jo bez automašīnas šādu pakalpojumu sniegt nevar. Līdz ar to mēs esam ar Rīgas domu vienojušies par sadarbību attiecībā uz kontroli, pastiprināt kontroli. Mums ir vienošanās ar kontrolas dienestu, ka mēs nodrošinām kontrolas dienestam kaut kādu daļu no tehniskiem līdzekļiem, kas vajadzīgs kontrolas veikšanai. Ar vasaru. Vasara ir jau pusē, ko? Nu, jāsaka tā, ka otrajā pusē. Līgums, beidzot līgums ar Rīgas domu ir parakstīts, tas tur gāja visai ilgi. No Rīgas domas līgums parakstīts, tā kā mēs ceram, ka ar jūlija noslēgumu tas aktīvi arī tiks darīts. Kas būs tie kontrolētāji no Rīgas domas? Rīgas kontrolas dienests, kuriem ir jau pietiekoši gan resursi, gan zināšanas, gan pieredze. Un mēs ļoti ceram, mēs arī prasīsim no viņiem, protams, to regulāro informāciju un statistiku, ka tam pievērsīs uzmanību. Mēs esam vēl vērsuši uzmanību arī valsts ieņēmumu dienestu uzmanību uz to nesakritību, ka tik daudz ir vadītāju reģistrā, bet attiecīgi uzņēmumu skaits ir krietni mazāks. Nu, ko gaidīsim, lai situācija uzlabojas un pēc kāda laika runāsim ar jums atkal par to. Jā, noteikti. Paldies par sarunu šajā rītā.